Jā, paldies, kolēģi, par darbu, par komentēšanu. Jā, mums gāja grūti. Labi, ka mēs spēles sākām 5-0. Likās, ka būs vienkāršāk. Es manu elpas. Tīn, kā tu jūties? Es jūtos ļoti labi no rīta. Rīta rosmi izdarījis. Tāds pārsteiguma treniņš maziņš. Jau rīt sākas Eiropas čempionāts, kad tev pirmā spēle un kādi pretinieki? Mēs pirmo spēli spēlēsim pret Austrietēm. Un, nu jā, principā visi pretinieki šajā turnīrā ir stipri, un līdz ar to mēs nu, uz katru spēli iesim ar tādu maksimālismu. Pludmales volejbolā bieži ir redzēts, ka tā atmosfēra tribīnēs pavisam savādāk. Tas nav kā ierasts citos sporta veidos. Ko tu sagaidi no līdzjūtējiem? Jā, līdzjūtēji pludmales volejbolā īstenībā var nu, tā kā ļoti daudz palīdzēt un pievienoties tai spēlei, būt kā spēles sastāvdaļa. Un Latvijā, principā pārsvarā, līdzjūtēji ir pieraduši būt kā hokeja fani, bet tas, ka viņi atnāk šeit uz pludmales volejbola turnīru un atbalsta savējos, tas arī ir nu, fantastiski. Tīna, gribēju jautāt, kā ir ar laikapstākļiem? Kad ir labāk spēlēt, tad, kad spoži spīd saule vai tad, kad līst lietus? Nu, protams, ka tagad spīd saule, bet tā principā perfekti laikapstākļi ir tad, kad tāds mazliet mākoņains un nav pa karsta, nav pa augsta, bet saulīte vienmēr palīdz spēlēt. Es lasīju, ka tu studijas turpināsi otru pusi okeānam. Varbūt pastāstī par savu izvēli un vai esi tam gatava? Nu, Soma man vēl nav sakrāmēta, bet jā, es došos uz Los Angelesu, kur man būs iespēja spēlēt pludmales volejbolu visu ziemu un piedalīties viņu turnīros. Un tad jau braukšu atpakaļ uz Latviju spēlēt pārējos turnīros kopā ar Nasti. Kura varbūt ir tā sīvākā konkurente tieši tev? Nu, par cik es esmu bloķētāji, tad noteikti citu komandu arī bloķētājs, jo tad ir tā konkurence, kura pie tīkla uzvarēs otru spēlētāju. Un īstenībā sīvākās konkurentes ir visas tā baigais draudzinas nav mūsu starpā. Tātad draudzība nav? Nu, ne īsti tāda varbūt virspusēji, bet jā. Es joprojām jūtos noguris pēc mūsu šīs te minispēles. Cik daudz spēka pludmales volejbolistam aizņem vienu spēli, jo, ja Eiropas čempionātā, teiksim, rīt tev ir viena spēle, bieži jau ir divas spēles. Cik tas daudz spēks ņemt šī te viena spēle, kur nu vēl divas? Jā, dažreiz pa trīs gadās. Nu, paņem ļoti daudz spēkus, tīri pati tā kustēšanās pa smiltīm ir vienkārši fiziski grūta. Un tāpēc mums treniņi ir tādi pielāgoti, lai mēs varētu izturēt šīs divas, trīs spēles. Un dažreiz, kad ir liels karstums, tad ir jāņem palīgā kaut kādu vitamīnu vai sāļu, lai, jo ķermenis pats nespēja atjaunoties pēc šādām slodzēm. Eiropas čempionāts, cik liela konkurence un kādas labākos sportistus tieši dāmām mēs redzēsim šajā laukumā? Un tava grupa, kur ir tie favorīti un vai jūs esat favorītis? Un... jā, es esmu ļoti, ļoti priecīga, ka es redzēju šajā turnīrā Lauru Ludvigu un Kīru Valkenhorstu, kuras tikko uzvarēja pasaules čempionātā. Un pārējās Eiropas top komandas es varbūt jau biju redzējusi, bet tieši viņas nē. Un par mūsu grupu runājot, noteikti, ka favorītas ir arī ir polietas, jo viena no viņām piedalījās Rio olimpiskajās spēlēs un ir spēlējusi augstā līmenī iepriekš. Tāpat arī vācietēm viena partnera, viena meitene ir ļoti, ļoti labi. Tā kā mūsu grupā nav tāds ļoti izteikts favorīts. Bet redzēs. Tagad Eiropas čempionāts, kā jūs trenējaties, cik liels slodzes un kāds tas ikdienas ritms, piemēram, kāda šodien tev plāna, cik daudz treniņā esi? Šodien ir ļoti aizņemta diena, jo mēs vadīsim atklāto treniņu, visi nāciet pievienojieties, un, bet tieši pirms sacensībām parasti tās ritmas ir vieglāks, lai atpūstos. Teiksim, šodien būs viens treniņš, vakar bija viens.
Un viss galvenais darbs jau ir ielikts iepriekš sezonas sākumā vai pa ziemu. Tā kā tagad jau ir tā, ir tie svētki, ir jāizbauda. Es vēl gribēju pajautāt, kur tu gūsti enerģiju un kas tevi uzlādē? Es labs jautājums. Nu, īstenībā jau tas pats volejbols man uzlādē, tāpēc, ka tas ir tas, ko es daru, kas man patīk, un veiksmes uzvaras man palīdz turpināt, tā kā spēlēt un pārvarēt to zaudējumus, un, un tad, protams, mājās vienkārši atpūsties ar ģimeni kopā. Tas... Ko tu varbūt novēlētu jaunajiem sportistiem? Jauniem sportistiem es novēlu skatīties, mācīties, varbūt ne tik ļoti skatīties uz to tehnisko izpildījumu, kas būs šajā turnīrā, bet varbūt to psiholoģisko, lai viņi pastāst, kā uz laukumu uzvedās augstas klases sportisti, jo ir atšķirība psiholoģiskajā ziņā un tīra uzvedībā, kas ir svarīga. Tā kā, jā. Kā trenēt to psiholoģisko noturību? Nu, es īsti varbūt nezinu atbildu šo jautājumu, bet, manuprāt, nu, tas nāk ar laiku, vai arī, ja ir laimējies, tad varbūt jau pataisno, jau ir iekšā šim cilvēkam šī izturība. Redzēt, es nezinu īsti. Var sakot, jāskatās, jāvēro un jāmācās. Tieši tā, tāpat kā visur man šeit. Mēs jau papētījām sākumā bumbu, un mēs redzējām dažus uzrakstus, kas ikdienā nav uz bumbām. Un tas, uz kādiem turnīriem tiek veidot šīs īpašās bumbas? Uz pasaules čempionātiem, Eiropas čempionātiem, olimpiskajām spēlēm, un tas arī viss laikam, ja nemaldos. Tā kā, jā, es esmu ļoti priecīgi. Pirmo reizi ir ieraudzīt šo bumbu, un tas tā diezgan neparasti. Tā kā, jā. Tā kā tev ir bumba rokās, varbūt tu vari parādīt savu servi? Jā, droši. Un man vēl jautājums, cik ātri lido šīta bumba, cik ir tāds maksimums, cik var uzservēt? Sievietes, es skatījos pasaules čempionātā servēja, grand servi, ap 70 km stundā, kaut kā tā. Bet es servēju planējošo servi, kas daudz lēnāk, un es nezinu ātrumu precīzi. Nu, tad parādi savu servi, planējošo servi. Tā skatītāji jūsu uzmanībai Tīna Graudiņa, viena no labākajām pludmales volejbolistēm Latvijā, parādīs savu servi. Jā, galvenais planējošais servē ir tā kā stingri noturēt plaukstu un tā kā ļoti asi tā kā atraut no bumbas, lai viņa planētu, jo ja viņu grūšt, nu, tad viņa vienkārši pārlido tā kā tāds kartupils pāri. Tā kā es ceru, ka man sanāks. Tas noteikti nozīmē, ka pretiniekam ir grūtāk uztvert un neprognozējumāk lido bumba. Jā, un ir ļoti svarīgi trāpīt pa centru, pareizajā leņķī augstumā, un ja tas viss izdodas ātri atraut roku, tad ir ļoti labi sēru. Nu, tad aiziet. Bet laukumā bija? Laukumā bija, bet šī nebija planējošā serva. Lūdzu, atvainojiet, man nesanāca, bet es neesmu iesildījusies, tā kā būs labi. Tagad notiek iesildīšanās, jo rīt jau tev svarīgs mačs, tāpēc ir jāiesildās, lai rīt būtu vislabākās servas un daudz uzvars.